Apvienotajiem Arābu Emirātiem ir tikai 50, bet jau pašlaik valsts var lepoties ar daudzām lietām, kas nav citur. Augstākā ēka, lielākā lielizmēra lidmašīnu flote un pasaules mēroga kultūras un biznesa izstāde, kas pirmo reizi notiek kādā no tuvo austrumu valstīm. Šis būs stāsts par pasākumu, kur atklāšana tika pārcelta par gadu, un kas gluži tāpat kā valsts tapa vietā, kur bija tikai tuksnesis, kopīgi apvienojot idejas un redzējumu par nākotni. Dubajas Expo bija jānotiek jau pērni, bet COVID-19 pandēmijas dēļ lielākās biznesa un kultūras izstādes sākums tika pārcelts uz šogad. Tas deva papildu laiku gan celtniecības darbiem, gan arī nodrošināt visu nepieciešamo, lai ik viens viesis no visas pasaules var justies droši. Nedēļā, kad apvienotajos Arābu Emirātos bijām arī mēs, tika paziņots, ka valsts sasniegusi 100% vakcinācijas aptveri. Bet tas nenozīmē, ka COVID-19 šeit ir aizmirsts. Please wear your mask. Please wear your mask. Ņemot vērā, ka masku lietošana Expo teritorijā ir obligāta, policijai un apsardzei palīdz šādi te roboti. Tiesa, dažkārt šāds robots izsauca pretējo reakciju. Cilvēki sāk ņemt nost maskas, lai nedaudz šo robotu pakaitinātu. Un arī roku dezinfekcijas aparāti Expo teritorijā ir ik pēc 100 metriem, gan publiskajā laukumā starp paviljoniem, gan arī iekštelpās. Gan mums, gan ikvienam izstādes apmeklētājam nepieciešams uzrādīt pārslimošanas vai vakcinācijas certifikātu vai arī negatīvu PCR testa rezultātu, kurš ieejot teritorijā nav vecāks par 72 stundām. Nošķirti no publikas acīm šeit atrodas arī īpašas telpas, kurās uzturēties tiem cilvēkiem, kuriem ir radušās aizdomas vai arī apstiprināta saslimšana ar COVID-19. Of course, first the beginning. Protams, pirmkārt ir jāsaka, ka Expo atklāšana tika pārcelta par gadu, lai šeit rūpētos par ikvienu cilvēku un viņu veselības stāvokli, kā arī nodrošinātu to, ka šajā pasākumā var piedalīties cilvēki no visas pasaules. Mēs ieklausījāmies dažādās valstīs un stāstos par problēmām, ar kurām viņas ir saskārušās. Mēs vēlējāmies, lai ikviena nācija turpina šo ceļu kopā ar mums un atbrauc uz Dubaju, lai svinētu mūsu inovācijas un sadarbotos risinājumu meklēšanā. Mēs esam priecīgi, ka šis lēmums bija pareizs un varam vienkops uzņemt 192 dalību valstis. COVID-19 protokols šeit, ņemot vērā gan viesu, kas ieradušies no visas pasaules, gan arī dažādu valstu līderi, kas ieradušies attiecīgi uz savas valsts nacionālās dienas svinībām, šeit tiek rūpīgi ievērots. Piemēram, jau pieminētās maskas, kuras var noņemt tikai, lai paēstu vai padzertos, kā arī iemūžinātu sevi pie kāda no krāšņiem paviljoniem, par kuriem pastāstīsim jau pēc īsa brīža. Bet ja mēs turpinām par COVID-19 situāciju, tad šī Persijas līča valsts kā pirmā sasniedzot 100% vakcinācijas aptveri ir kā vēl viens iedrošinājums tam, ka arī COVID-19 laikā ir iespējams sarīkot šādu globālu pasākumu. Mēs esam priecīgi, ka pasaule ir parādījusi savu uzticēšanos Dubajai, lai mēs visi kopā varētu izveidot šādu globālu pasākumu un arī šajā grūtajā laikā varētu visi būt kopā. Un kā jau minēju, šeit ir dalībnieki no 192 valstīm. Bet pāri tam, pirmajos mēnešos apmeklētāji ir bijuši no 185 valstīm. Tas parāda uzticēšanos mūsu veselības sistēmas ieteikumiem un tas parāda arī uzticību Expo vēstījumā. Savienot pasauli, lai radītu kaut ko skaistu mums visiem, neatkarīgi no tautības un etniskās piederības. Bez īpašā apsardzes robotu, kurš gādā par Expo dalībnieku drošību, šeit ir arī mazs oranžs draugs, kurš parūpēsies par to, lai ik viens atrastu pareizo ceļu uz sevi interesējošo paviljonu vai arī, piemēram, uzzinātu gaisa temperatūru. How are you doing? The answer is 9%. Neskatoties uz to, ka 438 hektārus lielā Expo teritorija radīta atņemot daļu tūkstneša,
Expo sevi piesaka kā ļoti ilgspējīgu projektu. Jo pēc nākamā gada 31. Marta, kad Expo noslēgsies, šī vieta tiks pārsaukta par 2020. Apgabalu. Jauns Dubajas dzīvojamais rajons, kurā fokus tiks likts gan uz inovāciju radīšanu un ieviešanu, gan uz atjaunojamajiem resursiem. Paši rīkotāji šo dēvē par apvienoto Arābu Emirātu Silikonu ieleju. Mums pagāja aptuveni 6 gadi, lai šo visu uzceltu, un mēs esam pagodināti, ka esam spējuši radīt ko tādu, kas atbilstu visiem tiem mēķiem, lai varētu nodrošināt šādu veidu pasākumu. Šis ir kaut kas tāds, kas paliks kā mantojums arī pēc šī pasākuma beigām. Tā būs nākotnes pilsēta, kas būs tehnoloģiski attīstīta un ilgtspējīga, kā arī tajā būs 80% no tā, ko jūs redzat pašlaik. Viena no vietām, kas šeit atradīsies arī turpmāk, būs šis multifunkcionālais un modernais konferenču centrs, kuru ieskauj īpaši enerģijas koki. Vienlaikus tas ir kā saules enerģijas absorbētājs. Lāts ar vairāk nekā 4900 saules kolektoriem, tas gada laikā spēj saražot aptuveni 4 gigavatstundas elektrības, ar ko pietiktu aptuveni 900 tūkstošu mobīlo telefonu uzlādēji. Un arī uzsvars uz zaļumu atspoguļos arī ilgtspējas apgabalā izvietotajos paviljonos. Īpaši tas redzams Singapūras paviljonā. Šis ir Dubajas Expo zaļākais paviljons un veidots no vairākiem tūkstošiem šādu dzīvu augu. Un kā saka šī paviljona, teiksim tā saimnieki, tad lielākais izaicinājums ir uzturēt šos augus mūžzaļus arī šajā Dubajas sausajā klimatā. To izdarīt palīdz īpaša rasināšanas sistēma, kurā ūdens lāses pārvēršas smalkās jo smalkās ūdens pilītēs, veidojot miglu. Tas dod baudījumu ne tikai augiem, bet arī cilvēkiem, kuri cenšas patvērties no karstās tūkstneša saules. Un arī ūdens šeit Expo teritorijā tiek īpaši attīrīts, ļaujot to atkārtot izmantot, piemēram, augu laistīšanā. Izstāde ir sadalīta trīs lielos blokos, jau pieminētais ilgtspējas apgabals, un tāpat šeit ir iespēju un mobilitātes apgabalu. Kā arī teritorijā ir iespējams atrast divas mazākas paviljonu grupas, kurās valstis nekoncentrējas uz konkrētu virzienu, bet gan parāda sevi un savus sasniegumus. Baltijas valstu paviljoni katrs izvietoti savā apgabalā. Igaunija atrodas mobilitātes, Lietuva – ilgtspējas, bet Latvijas paviljons atrodas iespēju apgabalā. Latvia is young and full of youthful qualities. Movement, energy, ambition, and the desire to experiment. Bet, piemēram, Amerikas Savienoto Valstu paviljons atrodas vienā no mazākajiem reģioniem. Šīs valsts mājvietu var redzēt no attāluma, pateicoties kompānijas SpaceX nesēj raķetes prototipam. Tiesa, šī raķeta kosmosā nekad nelidos, bet atsevišķas tās daļas var tikt izmantot šādam mērķim. Šeit tik vienam ir iespēja iepazīties ar šīs valsts jaunāko laiku sasniegumiem, kā arī pieskarties gabaliņam no mēnesis. Izstādes centrā ir Marsa robots, un viņa īstais brālis pašlaik atrodas uz sarkanās planētas un uz Zemi sūta dažādus foto un video materiālus. Nedaudz tālāk atrodas Ķīnas paviljons, kurā ik viens var nedaudz ielūkoties tajā, kāda mūsu ikdiena varētu izskatīties, ja tajā arvien lielāku lomu ieņemtu piedās tehnoloģijas. Visa nepieciešamā informācija, atslēgas un citas ikdienā nepieciešamās lietas atrodas telefonā, kas savienots vienotā valsts veidotā sistēmā. Neskatoties uz šīs valsts kosmosa sasniegumiem, sava veida centrā šeit tiek prezentēts vilciens. Vilciens, kas spēj sasniegt vairāk nekā 300 km stundā lielu ātrumu un elektriskā automašīna, kuru pilnībā vada mākslīgais intelekts. Telefonā nepieciešams ievadīt mērķa punktu un par pārējo automašīna parūpēsies pati. Atgriežoties pie izstādes viena no vadmotīviem – ilgtspējas,
tad ir jāpiemin, ka saules kolektori ir izvietoti te uz visām šeit redzamajām ēkām, un naktīs to absorbētā enerģija palīdz izstādē iegūt košus un mirdzošus toņus. Un jāsaka, ka arī atmosfēra šeit ir pavisam cita. Šeit sākas sava veida ballīte, kurā zem viena jumta pulcēs visa pasaule. Un tāpat ir jāsaka, ka šeit rodas ne tikai jaunas biznesa un sadarbības iespējas, bet arī tautu draudzība. Piemēram, Papuā Jaungvinejas paviljonā gaidot interviju, mēs ar operātoru Ivanu Milovu paviljona darbiniekiem iemācījām dažus vārdus latviski. Mami sau Mišel, es jūs milam Latvijā, burvīgi. Un jāsaka, ka laikam arī tieši šeit parādījās tā īstā ekspo sajūta. Esot vienkopus ar visu pasauli, ir iespējams viss. Distancējoties no košām gaismām un oficiālajiem paviljoniem, ir pavisam cita iespēja un cits redzējums, kā prezentēt gan savu valsti, gan to, kas tev liekas svarīgs. Jo kā smējas Mišela, tad tagad Papuā Jaungvinejas plašajai valodas saimei pievienojas daži vārdi no ziemeļiem, no Latvijas. Aptuveni 20 gadu laikā Dubaja no maza zvejnieku ciemata ir pārtapusi par supermodernu pasaules metropoli, kura tiek dēvēta par tuvo austrumu Manhattanu. Ņemot vērā ļoti mazo nokrišņu daudzumu, arī pilsētā tiek īpaši domāts par pārstrādi. Piemēram, dzeramais ūdens šeit tiek iegūts, atslāļojot Persijas līča ūdeni. Izlietotais ūdens tiek pārstrādāts un izmantots apstādījumu laistīšanā. Tas pats attiecas arī uz elektroenerģijas izmantošanu, un pilsēta ir nosprodusi mērķi, ka līdz 2050. Gadam 50% no visas pilsētai nepieciešamās elektroenerģijas būs atjaunojama. Vienlaikus pilsētai ir plāns samazināt CO2 izmešus, kas veidojas enerģijas ieguvē par 70%. Lai sasniegtu šo mērķi, piedalās visi, gan uzņēmumi, gan cilvēki. Viens no piemēriem ir apvienoto Arābu Emirātu nacionālā lidsabiedrība Emirates, kurai piedara pasaulē lielākā lielizmēra lidmašīnu flota. Sākot ar atkritumu šķirošanu un pārstrādi, līdz pat atjaunojamajai degvielai. Veidi, kā mainīt ieradumus, lai samazinātu CO2 izmešus, ir daudz. Un to mums atklāja arī kompānijas komerces direktors Adnans Kazims. Notiek ļoti daudz dažādu lietu, lai mēs padarītu lidmašīnas daudz efektīvākas. Piemēram, esam parakstījuši jaunus līgumus ar dzinēju piegādātāju Rolls-Royce, kas ilgtermiņā būtu daudz draudzīgāks vidēji par pašreiz izmantotajiem. Kā jau minēju, darbs notiek ļoti daudz pozīcijās, un neatkarīgi no tā, vai par klimatu rūpējamies šeit uz zemes, vai strādājot ar piegādātājiem, vai arī lidmašīnas salonā. Mērķis ir viens – censties samazināt oglekļa radītos izmešus. Jāpiebilst, ka tieši ilgtspēja aviācijas nozarei bija viens no šī gada Dubajas aviācijas šovu uzstādījumiem, ko meklēja gan investori no visas pasaules, gan centās piedāvāt lielākie aviobūves flagmaņi. Atgriežoties Dubajas ielās, kur autosatiksme nerimst pat naktī, ir interesanti pavērot nedaudz haotisko, bet reizē tik ļoti sakārtoto satiksmes plūsmu. Par satiksmes drošību, protams, rūpējas policija. Bet arī šajā iestādē ir kāds pārsteigums ikvienam turistam. Dubaja ir mājvieta ne tikai pasaulē augstākajai ēkai un lielākajai lielizmēra lidmašīnu flotei, bet arī šīm te Dubajas policijas sporta automašīnām, ar kurām ikdienā tiek veikta patrulēšana turistu pulcēšanās vietās. Un tieši turisti ir iemesls, kāpēc Dubajā mēs redzam šāda veida policijas automašīnas. 2014. Gadā viss sākās ar Lamborghini automašīnu, kura ļoti iepatikās turistiem. Viņi pie tās fotografējās, un tā tika nolemts autoparku papildināt. Un Dubajas turistu policijai piešķirt šādu pasaules atpazīstamību. Kā arī tādā veidā tika lausta baiļu barjeras ar policiju un turistiem. Lielākā daļa no policijas automašīnām ir ar iekšdedzes dzinējiem, kas īsti nepalīdz samazināt CO2 izmešus. Bet tieši tāpēc arī šeit tiek lemts par parku papildināšanu ar elektriskajiem automašīnām.